Leopard. Vidū izbrauc, jā. Izbrauc vidū un var tagad krāmēt, ko grib. Tu brauc, jā? Nē, tur nav vietas, tu brauc. Vajag sakārtot, no jau viņas, zin kā viņas kā ir. Viņas jau viņas jāsakārto. Jā, kā piekšā vienam jāsakārto. Tur neiešu, man ir lietas! Kā es man slapu sevi? Slapu zeķis nezinu. Jā, es tev eju! Es tādu neņemšu. Ā, tur ir beidzās!